2014. Gads Kilto ir jubilejas gads. Somijā Kilto šogad svin jau 95. Dzimšanas dienu. Tas ir nopietns gada skaitlis, kas liecina par senu vēsturi, pieredzi un profesionalitāti, kas pārbaudīta gadu desmitiem. Mēs ļoti lepojamies par sasniegto. Kilto Latvijā darbojas no 2004. Gada, kļūstot par uzticamu partneri saviem klientiem. Kilto komandas sastāvā ir kompetenti, pieredzes bagāti cilvēki savā nozarē. Mūsu galvenais mērķis – nodrošināt savus klientus ar kvalitatīviem materiāliem un profesionālām konsultācijām. Mūsu klienti augstu vērtē precīzas piegādes, kuras nodrošina mūsu loģistika. Mēs palīdzam saviem klientiem pilnveidot savu biznesu, esam atbildīgi un profesionāli sadarbības partneri. Kilto biznesa idejas pamatā ir kompetence par līmēm, kas nodrošina visus iespējamos risinājumus dažādu materiālu sasaistē. Kilto piedāvā ne tikai līmes, bet arī materiālus pietuvinātiem darbiem, piemēram gruntēšanai, mitruma izolācijai, blīvēšanai, beigu apdarei, aizsardzībai un kopšanai. Svinot savu dzimšanas dienu, Kilto šonedēļ piedalās arī pavasara būvniecības izstādē Māja 1 2014 Ķīpsalā. Kilto stendā tiks atgādināts par hidroizolācijas produktu pareizu pielietojumu celtniecības un renovācijas procesā, kā arī prezentēsim jaunumu Kilto sortimentā – eļļas, parketa un koka grīdām. Produkti ir pavisam svaigi, tikko no ražošanas, un izstāde būs pirmā vieta, kur tie tiks parādīti. Aicinām visus interesentus apmeklēt Kilto stendu.